Re, viss ēters ir te! Gulbenes novada iedzīvotāji neapmierināti ar pašvaldības iecer pārdot nekustamo īpašumu Sils, kurā ir liela meža platība. Īpašuma izsolība notikusi un par rezultātu vajadzēja lemt augusta beigās, taču iedzīvotāji vērsušies domē ar iesniegumu, aicinot mežu nepārdot. To parakstījuši 800 iedzīvotāji doma lēmumu atlikusi un notikusi arī iesaistīto pušu tikšanās plašāk Vidzemes televīzija. Gulbenes novada doma ir nolēmusi pārdot 142 hektāru lielo mežu īpašumu Sils, tādā veidā iegūstot papildu finanses, lai risinātu problēmu ar valsts kasē nesaņemto finansējumu Eiropas Savienības projektu realizācijai. Tomēr pret to iebilst novada iedzīvotāji, skaidrojot, ka Sils ir vietējo iecienīta ogošanas, sēņošanas un pastaigu vieta. Iedzīvotājiem ir bažas, ka tad, ja mežam būs cits īpašnieks, šīs iespējas varētu tikt liegtas. Mēs kā vietējie iedzīvotājiem par to uzzinājām no šīm pumpiņām uz meža, kā mēs smējamies, ka mežam piemetušās vējbakas, un nebija izlikta nekāda informatīvā plāksne pie šī meža, par ko mēs vienkārši fiziski par to uzzinājām pēdējā brīdī. Šis brīdis bija tikai pēc tam, kad izsole jau bija notikusi. Tāpēc dažu dienu laikā līdz nākamajai domes sēdei, kurā bija jālemj par izsoles rezultātu apstiprināšanu, iedzīvotāji savāca 800 parakstus, aicinot izsoles rezultātus neapstiprināt un mežu saglabāt savā īpašumā. Minētajā domes sēdē lēmums netika pieņemts. Tā vietā tika nolemts rīkot tikšanos ar visām iesaistītajām pusēm, iedzīvotājiem, domes deputātiem, kā arī potenciālajiem meža īpašumu ieguvējiem – Zviedru mežsaimniecības uzņēmuma SIA Silvestika Green Forest Latvija pārstāvjiem. Neredzot vajadzību pēc šādas tikšanās, vairums iedzīvotāji to neapmeklē. Arī domē norāda, ka tikšanās mērķis gan vairāk informatīvs. Es domāju, ka mēs arī redzējām, 800 cilvēki parakstījuši bija, teiksim, par šām meža nepārdošanu, cik cilvēki ieradās izteikt savu viedokli. Mēs noteikti ņemsim vērā arī turpmāk rīkojot lielākas vai mazākas izsoles vai kādus darījumus. Un noslēgumā es varu pateikt, ka es uzskatu, šis darījums ir izveikts korekti gan juridiski, gan likumiski un arī saimnieciski. Domes priekšsēdētājs arī pieļauj, ka izsoles rezultāti visticamāk tiks apstiprināti. Lai arī potenciālais investors sola, ka piekļuva mežam, par ko galvenokārt satraucas iedzīvotāji, netiks liegta, tomēr iedzīvotāji ir pret meža pārdošanu kā tādu, iesakot finanses projektu realizācijai meklēt citur. Šeit mēs bijām tāds loks, kuru interesēja Sils, bet es domāju, ka iedzīvotājs valstī kopumā, Latvijā un vēl vairāk Gulbenes novadā, katrā Gulbenes novada pagastā, tā tad interesē tas stāvoklis, kāds tad ir mūsu pašvaldībā. Galīgais lēmums par izsoles rezultātu apstiprināšanu gan vēl jāgaida. Zviedru uzņēmums ir gatavs mežu iegādāties par 888 000 eiro. Ilanda Bražīnska, Rēnis Žagriņš, Vidzemes televīzija.